Vērtību strauji iet uz leju viennozīmīgi. Un tad nauda ir pats svarīgākais, jo šī ir, šis īpašums ir naudas pelnīšanai, nevis tādēļ, lai cilvēki atbrauktu un redzētu līdzes pieminekli. Nu, bet tas ir tas, ko jūs apgalvojat. Es tev neesmu ne pieskāries nekā. Lūdzu, dari tāpat. Vismaz. Nu, ar kokiem notiek lūgtā. Koki nekad nav mūžīgi. Mūžīgs ir mežs. Bet kokiem pienāk laiks, kad viņš savu mūžu nocīvojas, tāpēc kā cilvēkam. Īpaši emocionāli šobrīd Ērgļu pusē ir diskusijas par novada pašvaldības izsludināto cirsmu izsoli pašvaldībai piederošajā nekustamajā īpašumā Braki. Izsolē, kas notiks jo 14. novembrī, tiek piedāvāti 27 hektāri meža, no kuriem 13 hektāros ir paredzēta kailcirte. Šī lieta nav izdiskutēta, un te būtu visvairāk, ja varbūt kā pašvaldība saka, tai speciāls iedoklis, bet tā, ka būtu divi, trīs speciāls iedoklis sēdēts un diskutēts par to, kam te būtu jābūt, bet tam būtu vēl arī plus koncepcija par kopējo braku attīstību, vai izmantot šos mežus rekreācijai, gravas un daudzām citām lietām. Un es esmu par to, ka kailcirts ir jāceļ līdz šie 3-4 viedokļi par katru nogabalu tiek izdiskutēti saistībā ar braku koncepciju. Braki ir saimnieciskie meži. Un piesaistot pašvaldības speciālistus, tātad šogad mēs veicām arī visu to izstrādāts tika meža apsaimniekošanas plāns, balstoties uz speciālistiem. Tālāk attiecīgi virsmežniecība, kas to ir apstiprinājusi, norādot, kurām ir jābūt kailcirtēm, kur ir, teiksim, izlases cirtes, kur ir sanitārā izkopšana. Un, ja mēs pastaigātu par visiem braku mežiem, apskatītos arī, kur ir šīs kailcirtes, kā arī šeit, nu, meži ir diezgan kritiskā stāvoklī, un tas nav arī mūsu atzinums. Un tie koki šobrīd viņi masveidā gāžas. Taču, kā uzsver mežistrādes speciālisti, rīkojoties kā īstam saimniekam savā sētā, izstrāde būtu jāveic pakāpeniski, pilnībā atsakoties no kailcirtēm. Ir ļoti daudz niansu, ko var dažādi runāt, kā to var izdarīt. Grūti. Mazāk saimnieciski ieņēmumi, protams, grūtāk, jā, apgrūtinājumi dažādi ilgtermiņā, tas paņem laiku vairāk. Tagad tā kā saimnieku viedoklis ir tāds, viens mēnesis vai trīs nedēļas, viss ir izdarīts, un tad sākam dzīvi no jauna. Pakāpeniski cērtot, 3 gadi, 5, 10 grūti pateikt, bet lieta notiek pakāpeniski, vairāk vai mazāk tas ir kontrolējams, ar dažādiem, nu, process ir grūtāks, jā, grūtāk vadāms. Rēķinoties arī šobrīd ar darba spēku trūkumu un tā tālāk. Ko tu jau pārdot kā pakalpojumu? Un pakalpojums, kur pašvaldība vēl kā īpašnieks kokiem uzstāda noteikumus topogrāfiski. Tas koks būs tur, tas būs tur, tur būs tas, tur būs takas. Plāns, vides plāns, numur viens obligāti. Savukārt dabas pētnieks Māris Olti uzsver šobrīd izveidoto nevajadzīgo drāmu, akcentējot kritiskākos nogabalus, tādējādi lemjot par labu kailcirtēm. Ir dažādi tie nogabali. Mēs šeit stāvam ne tajā labākajā piemērā. Tur otrā pusē stāvvietē, kur mēs redzēsim, tur ir pilnīgi normāli redzams mežs, kurā var paņemt ārā vecāks koks un izlases cirti taisīt. Šeit ir vienkārši tā demonstrācija, ka jau klausieties, jūs esat 4, mēs esam 5, mēs bišķi darīsim pa savam. Un novads vienkārši tā ilgstoši nav sevi nodemonstrējis kā ļoti izmanīgu meža platību apsaimniekotāju. Un mūsu bāža ir tāda, ka šeit atbrauks firma, izdarīs un aizbrauks. Tas, kas paliek pēc tā meža firmām, ir diezgan lielas nekārtības. Un mēs sakam, nu varbūt var dabūt kaut vienu cilvēku no novada, kurš atbildēs par to. Tā ir naudas pelnīšana. Un ja Blaumanis ir teicis savā Indrāna lugā, kad... Es nošķīru tos indrānus, kas pilda manu maku no tiem, kas pilda manu sirdi. Man iet šermuļi pār kauliem, jo te nav nauda jāpelna ar mežu, jāceļ administratīvā ēka trim darbiniekiem. Te vajag pieiet tam kompleksi un gādāt par to, lai tiešām pēc 10 gadiem, 50 gadiem gribētu braukt mūsu bērni, mazbērni, bet tur ir sākotnēji numur viens izstrādāt plānu ilgspējīgas attīstības. Bez tāda plāna, tāda grābstīšanās vien sanāk. Muzejs kā jebkura iestāde ik pa 5 gadiem iziet akreditāciju, kur mums ir izstrādāts savs nākotnes plāns, stratēģija, ko apstiprina speciāla kultūras ministrijas izstrādāt nodaļa, ja tas arī ir valstiski svarīgs dokuments, tā ka muzejiem ir sava stratēģija, savs plāns, un nākt no malas un mācīt un apgalvot, ka mums tas nav, ka mēs haotiski darbojamies, tas ir pilnīgi aplam. Jāpiebilst, ka diskusijās nepārtraukti tika uzsvērta pozīcijas un opozīcijas domu nesakritība, līdz ar to akcentēts arī politiskais aspekts. Tā nav, teiksim, liela domāšana, ko viņi dara par mežu, tā ir tīra politika. Es jau varnēju, es nekāds meža speciālists, ja? Bet redzējumā tā, ka tas mežs ir beigts, viņš ir jānozāģē un jāatļauj jaunam augt vietā. Ja?
Nu, tas tikai būtu, teiksim, domāšana par citām paudzēm. Ja atļaus gāsties, nu, kas būs arvien retāk, šeit arī gāžas arvien retāk, nu, pēc gadiem desmit, šitā nebūs vairs koku. Ir saimnieciskais viedoklis un jāpieņem vēl kultūra vēsturiskais un estētiskais viedoklis. Es tā to redzu. Ja mēs aprēķināsim, protams, visu kubikmetros un eiro, viennozīmīgi rīt visu pļaujam nost, un tas būs izdevīgāk, skaidrs. Bet jāņem vērā, ka tās ir braku mājas, kultūra vēsturiskais fons, nu, un kā perspektīva varbūt tā atpūtas vieta vai kas. Jautājums ir, ja šeit visu nopļaus, nu, vai un uzcels tur ēku, vai būs braukt gribētāji. Turpinājumā sekoja tikšanās ar iedzīvotājiem, kas izvērtās nemazāk emocionāli. Kungs Jānos atsūtīs ir speciāli kā ielikas, lai ķengātu cilvēku. Tad viņam kaut kas riep, tad viņš lamā citu cilvēku. Eiro sāk neuzskatu par cilvēku, tikai tāpēc, ka jūs nemākat uzvesties. Vispār kāpēc jūs tur pie galdes ir piesēdāts. Ja? Ne jūs tur telkās, es nekā, ne jūs tajā telkā bija. Es tev apmēnīju. Jā, jūs teicāt, es telkās neesmu bijis. Es vienkārši vidusskolā mācījos, jūs biju telkā, jūs melojat. Līdz ar emocijām izkristalizējās arī būtiskākās lietas. Meži nav kopti un tas jādara nekavējoties, taču nepieciešams izveidot profesionālu darba grupu, kas izstrādātu ilgtspējīgu plānu. Līdz šim ierosinājums par šādas grupas izveidi vairāk kārt esot noraidīts. Atbalstīta tika arī iecere no iegūtajiem meži strādes ienākumiem celt braku administratīvo ēku, jo šobrīd pēc braku vadītājas teiktā tur valda antisanitāri apstākļi, kā arī krājuma glabātavu. Brakiem ir jābūt muzeja krājuma glabāšanas vietai obligāti, un tur nav vispār variants, tas ir valsts nozīmes krājums, tur nav ko apspriest. Vai mēs to mainam pret mežu, tas ir cits jautājums. Un es domāju tā, ka nedrīksts ir skaidrs, beidziet, tas vispār, tas ir ārprāts. Tad, kad Laumanis saimniekoja, viņam vajadzēja eram zemi, tad bija vajadzīga tīruma un pļavas un viss kaut kas. Šobrīd brakos nenotiek saimnieciskā darbība. Ir vajadzīga ainava. Ir opozīcija, ir pozīcija, tā ir bijis un būs vienmēr. Bet, ja jūs sanāksiet kopā un izanalizēsiet un pareizo ceļu paņemsiet, ticiet man, ka kļūdu nebūs. Un arī saglabāsiet iespēju robežās visu šo skaistu ainavu. Esošā situācija satraukusi arī bijušos ērglēniešus. 13 hektāros nocirst kailcirti, par to neinformējot, sanāk tā drusku paslepus. Un, nu jā, nu tas, par ko šobrīd diskutē, nu, atnākušie viennozīmīgi var redzēt tā kā pret šādu iniciatīvu. Es arī personīgi, es arī dzimu ērgļos, audzis un mācies ērgļos. Man braki arī ir tā kā viena tā kā no identitātēm. Un ja viņi paliek kailcirtē, nu tas ir, nu kā, nu, es pazaudēju tiešām gan ainavisko, gan vērtību, gan vispār asociāciju ar vietu, kurā esmu dzīvis. Jā. Attieksmi pret notiekošo pauž arī Laila Poklevinska, ērglienietie jau 4. Paudzē, pēc kuras iniciatīvas, ja netiks mainīts lēmums, tieši pirms izsoles tiks rīkots pikets. Zāģēt tos kokus, kurus pats Blaumanis varbūt stādījis, vienkārši man liekas, tas tik amorāli viss. Tāpēc esmu šeit un mēs tīrās pārliecinās. Cīnīšos, kamēr varēšu. Noslēgumā tika ierosināta ārkārtas domes sēdes sasaukšana par cirsmu izsoles atcelšanu. Jāpiebilst, ka neviens no aicinātajiem 5 pozīcijas deputātiem, kuri ir atbalstījuši braku mežu izsoli esošajā formātā, uz tikšanos neieradās. Arī Ērgļu novada priekšsēdētājs Guntars Velcis neizmantoja iespēju paust savu viedokli un informēt par tālākajiem plāniem attiecībā uz braku attīstību.